braucot, jā. Aizbraucot. Lidosta pilna asaru. Tu vari braukt ar kuģi. Viņš lidos ar lidmašīnu, viņa ar ratiem pa bruģi. Kas paliks mums, kad jūs visi aizbrauksiet? Kādu saulēku mēs atradīsim aiz doma baznīcas? Kādas kūkas ēdīsim uz blaumiņa ielas? Kā mēs varēsim izlasīt jūsu grāmatas, kas būs pārvērtušās dirižabļos un aizēnos jūsu gaišās sejas? Kas notiks ar šo mazo nenovīdīgo republiku, ar šo saules pielieto bļodu, kas ziemā smažo pēc malkas, pavasaros pēc jaunības, vasarā švīkst ar basajām kājām, kurā nav ceļu uz priekšu, bet kurā ir ceļš uz mājām? Un kā ar to dzirkstošo aizturēto apspiesto plūsmu, kas mūsos guldz meklēdama ceļu uz āru? Kā ar to straumi, kas palaist vaļā attīrītu lauku un iestādītu tur vārdu? Kā ar tiem kokiem, kas izaugs, kā ar tiem bērniem, kas jau iesēta sievietēs, kā ar tiem solījumiem, kurus mēs atliekam no dienas uz dienu, gaidot, kad vairāk maksās? Es jūs lūdzu, nebrauciet prom, cik galu galā cilvēks var apēst. Tad mēs kādreiz varbūt varēsim aizšaut kopā uz Parīzi, Amsterdamu un Romu un atvest sauli un sirsnību mūsu ziemai, atvest Donaldu pilnu somu. Tad mēs varēsim spēlēt džezu mūsu netik spožajās viesitabās. Mēs taču vēl pratīsim dejot, mizot kartupēs un daži pat stādīt, ka ar jūru pat noplukuši mēs varēsim klejot. Kam jums tās zelta pils un 15 dažādi vīri cilvēki cienīgs atalgojums? Cilvēks cienīgs mostas no rīta, dzer kafiju rūkt un sakostiem zobiem smaida. Un, protams, viņi ir maitas, viņi zog un uzskata mūs par idiotiem. Varētu viņus kaut kur aizsūtīt, lai vieglāk elpot ar kāpu krūtīm. Bet bēgt no neliešiem nav nekāds stils. Nav drosmīgi, nav tur spēka. Vēl jau mums visiem ir ko ēst, ko mugurā vilkt, ko elpot. Lūdzu, nebrauciet prom, jo dzīve ir dzīvojama. Un nav tā garantijas talonu, ko uzrādīt Briselē, kad iepriekšēja arī salūz uz gabalos. Lūdzu, dodiet mums jaunu. Viņi jau var iedos, bet šī dziedās tikai par naudu. Un nedomājiet, ka man nav apnicis tas, ka mēs vienmēr dziedam. Bet dzīve ir dzīvojama. Negribas palikt vienam. Protams, izdzīvošana ir vissvarīgākais, bet kas būs ar visiem tiem vārdiem, kuri jūsos salauzt bērniņos guļ sasviest, apputējuši aizlīmētām mutēm, iespiest meitas istabiņās piedzērušies, atlūzuši pie vecās mammas uz kušets? Viņi visi taču vēl ir dzīvi un drīz modīsies un jums kaut ko teiks. Mēs visi redz domājam, ka būtu pelnījuši kaut ko labāku, lītāku tepiķi, uzticīgāku vīru. Mēs esam pelnījuši to, kas mums ir, arī aizbēgt un atvērt lapus tīru un saprast līdz sāpēm, saprast, ka koki bez saknēm neaug, tie klibo uz plastmasas kājām. Tu domā, ka esi kas īpašs un aizbrauc uz vidus jūru. Tu tiešām būtu kas īpašs, ja paliktu šeit un atklātu to, kas ir tavs uzdevums šajā valodā, šajā zemē, šajā nenovīdīgo, skaudīgo, dziedošo, zūkošo ļaužu pūlī. Iespējams, mēs patiešām to saprastu tajā dienā, kad pārstātu bēgt. Paldies. Žiūri aktuālus eilėraštis, išvažiuojant. Oro uostas pilnas ašarų. Tu gali plaukti laivu, jis skris lėktuvu, jį ratais riedės per grindinį. Kas gi liks mums, kai jūs išvažiuosit? Kokį saulėtekį mes surasim virš katedros? Kokius pyragėlius valgysim Blaumanio gatvėj? Kaip galėsim perskaityti jūsų knygas, kurios bus pavirtusios į dirižablius ir užtemdys šešėliais šviesius jūsų veidus? Kas nutiks su šia maža, nedraugiška respublika, su šiuo saulės pripiltu dubeniu, kuri žiemė kvepa malkom, pavasarį jaunystę, vasarą šniokščia per basas kojas, kuriame nėra kelių į priekį, bet kuriame yra kelias namo? O kaip su tom putojančiom, sulaikytom, užslopintom srovėm, kurios gurga mumise ieškodamos kelio laukan, kaip su ta srovė, kuri paleista išvalytų lauką ir pasodintų ten žodį? Kaip su tais medžiais, kurie išauks? Kaip su tais vaikais, kurie jau pasėti moteryse? Kaip su tais pažadais, kuriuos atidedam diena iš dienos laukdami, kadagi mokės daugiau? Aš prašau jūsų, neišvažiuokit. Kiekgi galų gale žmogus gali suvalgyti? Tuomet mes galėtume kokią dieną draugę nulėkti į Paryžių, Amsterdamą arba Romą ir atvežti saulės bei širtingumo mūsų žiemai, atvežti pilną krepšį Donaldų, tada mes galėtume groti džiazą mūsų prabangos nepažįstančiose svetainėse ir mes dar mokėtume šokti, skusti bulves, o kai kurie netgi sodinti, net ir nuilsę palei jūrą bastytis galėtume. Kam jums tos aukšto pilis ir 15 skirtingų vyrų?
ir žmogaus vertas atlyginimas. Vertas žmogus keliasi rytais, geria karčią kavą ir šypsos per sukastus dantis. Žinoma, jie yra maitos, jie vagia ir laiko mus idiotais. Reikėtų juos kažkur išsiųst, kad lengviau alsuotų kopų krūtinė, bet bėgti nuo niekšų. Anoksgi čia stilius, anokia drąsa, jokia čia stiprybė. Dar turim ko pavalgyti, ko apsivilgti, ko kvėpuoti. Prašau, neišvažiuokit, nes gyvenimas yra gyvenamas. Ir jis neturi garantinio talono, kurį parodytum Briuseliui. Jei buvusysis sudužo į šipulius, prašau, duokit man naują. Jie aišku ir duos, bet naujasis dainuos tik už pinigus. Ir negalvokit, kad man neatsibodo, jog mes visuomet dainuojam. Bet gyvenimas yra gyvenamas ir nesinori likti vienam. Žinoma, išgyvenimas pirminis instinktas, bet kasgi bus su visais tai žodžiais, kurie jūsų sulaužyti guli palėpėse, sumesti, apdulkėję, užklijuotom burnom, įsprausti tarnaičių kambarėlius, prisigėrę, nulūžę pas močiutės ant kušečių. Jie juk visi dar gyvi ir netrukus pabus ir kažką jums sakys. Mes visi matot galvojom, kad nusipelnėm kažko geresnio, dailesnio kilimo, ištikimesnio vyro. Mes nusipelnėm to, ką turim, taip pat ir pabėgti, atversti švarų lapą, suprasti, iki skausmo suprasti, kad medžiai neauga be šaknų, jie šlubuoja plastmasiniam kojom. Tu galvoji, jog esi ypatingas ir išvyksti prie viduržemio jūros? Tu tikrai ypatingas būtum, jei liktum čia ir suvoktum, kokia yra tavo užduotis šioje kalboje, šioje žemėje, šių nedraugiškų pavydžių, dainuojančių, vagiančių žmonių minioje. Gali būti, kad mes tikrai tai suprastume tą dieną, kai nustotume bėgti. Inga.